Čau! Šodien es tev parādīšu, kā vienkārši un viegli var pagatavot ļoti garšīgus šokolādes keikpopus, jeb balīšu kūciņas uz kociņiem. To pagatavošana aizņem diezgan maz laika, bet rezultāts sanāk ļoti skaists un garšīgs. Visas vajadzīgās sastāvdaļas ir uzrakstītas video aprakstā. Sāc ar biskvīta pagatavošanu. Lielā bļodā liec olas, kurām klāt pievieno cukuru, un sāc tās kult ar mikseri uz maksimālo ātrumu, apmēram 7 līdz 10 minūtes, līdz masa ir stipri palielinājusies un šādā ātrumā tek. Pēc tam ņem eļļu, kurai pievieno klāt 100% kakao pulveri. Ar karoti iemaisi to eļļā, bet pēc tam izmanto mikseri, lai kakao pilnīgi būtu izšķīdināts. Kad tas ir izdarīts, pievieno to klāt olu masai un kārtīgi samaisi. Pēc tam pievieno cepamo pulveri ar izsijātiem miltiem, kārtīgi iemaisot to smīklā. Tas arī viss. Mīkla biskvītam ir gatava. Tagad sagatavo formu, kurā to cepsi. Es izmantoju šādu te apaļu cepšanas gredzenu formu, 20 cm diametrā, kuru liku uz folija un piespiežu to ļoti cieši klāt pie formas, no visām pusēm. Tālāk formu noliku uz lielās cepešpannas, kurā iekšā leju mīklu. Kad tas ir izdarīts, cepešpannu nedaudz padauzi pret galdu, lai formā no mīklas izsitas gaisa burbuļi, un tad liec biskvītu cepties iepriekš uzkarsētā krāsnī 170 grādos, 40 līdz 45 minūtes, līdz pilnīgai gatavībai. To var pārbaudīt, ieliekot biskvītā kociņu. Ja pie tā nav pielipusi mīkla, biskvīts ir pilnīgi gatavs. Pēc cepšanas formu pārliec uz kāda dēlīša, lai tā varētu pēc iespējas ātrāk atzist. Apmēram 10 līdz 15 minūtes. Kad biskvīts ir labi atdzisis, ar neasu nazi akurāti izej cauri apkārt formas malai, lai viegli varētu izvilkt ārā biskvītu no formas, un noņemu foliju. Nu re, šāds ļoti skaists un pufīgs ir sanācis biskvīts. To ietin pārtikas plēvē no visām pusēm un liec leduskapī uz 1 līdz 2 stundām, lai biskvīts būtu pilnīgi stabilizējies. Pēc tā biskvītu liec lielā bļodā un ar rokām sasmalcini to līdz smalkām drupačām, tā kā tas ir parādīts video. Tagad gatavo krēmu. Nelielā traukā liec vārītu iebiezināto pienu, kuram pievieno klāt pilnīgi atzisušu izkausētu sviestu, un visu sakul ar mikseri līdz viendabīgai masai. Kad krēms ir gatavs, vari to pievienot sasmalcinātam biskvītam. Sākumā krēmu iemaisi ar lāpstiņu. Bet pēc tam turpini iemaisīt to ar rokām, līdz iznāk viendabīga masa, kura labi turās kopā.
Bet ja pēc krēma pievienošanas masa drūp, vari nedaudz tai pievienot piena. Keikpopu masai ir labi jāturas kopā, tāpēc, ja uztaisot šādu bumbiņu, biskvīts nedrūp, bet labi turās kopā, tad tas nozīmē, ka masa ir gatava. Tagad sāc taisīt keikpopus, veidojot un lipinot rokās katru šokolādes bumbiņu. Centies tās pēc iespējas labāk izveidot vienādas. Visas bumbiņas liec uz kāda dēlīša vai šķīvja, uz kura ir uzlikta pārtikas plēve, lai keikpopi nepieliptu pie tā virsmas. Es sataisīju 20 lielās keikpopa bumbiņas. Un no pārējās masas vēl izveidoju tādas pašas apaļas bumbiņas, bet daudz mazākā izmērā. Šajā brīdī tu vari pats eksperimentēt un taisīt, cik lielus keikpopus tu vēlies. Vari taisīt mazākus, vari taisīt lielākus. Šī lieta ir uz tavu izvēli. Kad šokolādes bumbiņas ir sataisītas, ņem kociņus vai arī salmiņus. Manā gadījumā tie ir šādi te salmiņi. Tie ir diezgan cieti, tāpēc labi noderēs keikpopiem. Izkausē nelielu daudzumu šokolādes, kurā mērcē salmiņa galu, un liec šo salmiņu šokolādes bumbā. Dari to uzmanīgi, jo šī mīklas bumba var sākt plaisāt. Bet ja tā ir noticis, tad vienkārši ar rokām uzmanīgi sataisi ciet šīs plaisas. Pēc tā, kad esi ielicis jau dažās bumbiņās salmiņus, liec tās uzreiz saldētavā un turpini likt salmiņus nākamajās, līdz visās bumbās būs ielikti salmiņi. To pašu es daru arī ar mazajām bumbiņām, tikai salmiņu vietā izmantoju zobu bakstāmos kociņus, kurus arī iemērcu šokolādē, un tad lieku bumbās. Kad lielie un mazie keikpopi ir sataisīti, liec tos saldētavā uz 30 minūtēm, lai tie labi sastingtu un būtu augsti. Pēc saldētavas keikpopus vajag izdekorēt, tāpēc lielā krūzē izkausē šokolādi, kurai klāt pievieno eļļu un kārtīgi samaisi. Tālāk vari izmantot kā dekorāciju cukura graudiņus. Es izmantoju šādus te ar šokolādes garšu, bet tie var būt visdažādākie. Un tev arī būs vajadzīgs šaurs, bet garš trauks. Man tā ir šāda te garā krūze. Kad viss ir sagatavots, vari ķerties pie dekorēšanas. No saldētavas ņem vienu keikpopu un mērcē to šokolādē, tā, lai nebūtu redzama šokolādes masa. Iemērcēto keikpopa lieko šokolādi uzmanīgi nokrati nost, no tā pasitot pa salmiņu. Un uzreiz pēc tā uzber virsū cukura graudiņu dekoru, lai šokolāde neuzspētu sastingt. Tas arī viss. Šāds skaists keikpops sanāk pēc šokolādes un dekora. To liec garajā krūzē vai kādā traukā. Šo pašu procedūru atkārto arī ar pārējiem keikpopiem. Gan lielajiem, gan ar mazajiem. Pēc tā, kad esi visus keikpopus izdekorējis, vari uzreiz tos baudīt. Tas arī viss. Šokolādes keikpopi ar skaistu dekoru ir gatavi. Ceru, ka izbaudīju šo video receptes skatīšanos un pamēģināsi uztaisīt šo nereālo gardumu, jo tas tiešām ir tā vērts. Un tomēr, ja tu pagatavo šo vai kādu citu recepti no mana kanāla,
tad ietago mani savā bildē Instagramā, lai es varētu izlikt savos storijos tavus darbus. Un ja tev ir kāds gardums, kuru vēlies, lai pagatavoju, raksti komentāros. Uz tikšanos nākamajā video!